varētu būt mājās. Tāpēc, ka es varētu tev uz iecelt pārcelt. Man arī ir 8 centri. Bet tu? Nekad! Nē, nu vienkārši Aleksais īstenībā būvē. Jā, tāpēc, ka tu nevis Zemīt atkal sāk dējot. Tanīja šeizīgajā filmā skatījos. Queen Peaks, kur visu laiku dējot. Pie šeizīgas mūzikas visu laiku dējot. Un pat ir tāds.